Teikās un nostāstos Rēzeknes pilsētas izveidas vēsture ļoti bieži saistīta ar princeses Rozes vārdu un kā īpaša tradīcija Latgales kultūrvēstures muzejā ik vasaru notiek arī rožu izstāde. Šogad tajā varēja aplūkot aptuveni 100 dažādu šķirņu, kas audzētas tepat Latvijā un Siguldas novadā, vienā no lielākajām rožu stādu audzētavām mūsu valstī. Turpina Ausma Sprukti Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. No ļoti, ļoti saldas un reibinošas līdz vēsam veldzējumam, tik ļoti dažādas maržu un arī košu krāsu gamma ir rozēm izstādē Latgales kultūrvēstures muzejā. Izstāde šeit notiek jau vairāk nekā 10 gadus, un tajā ir visiem iemīļotas rožu šķirnes, gan arī retākas un iepriekš neredzētas. Šīs reizes jaunums – Japāņu rozes. Mums ir varbūt kaut kādas 10 šķirnes no Japāņu rozēm, bet šobrīd top jau uz nākamo gadu stādi un plānots, ka mums būs jau ap 40 dažādām Japāņu rožu šķirnēm uz vietas. Saimnieki izstādē dalās pieredzē, stāsta vairāk par rožu kopšanu un apmeklētāji to arī visvairāk novērtē. Es katru gadu nāku uz šo izstādi, es gaidu, kad viņa būs. Visus gadus bija maija mēnesī, šoreiz jūnijā, ja. Tā kā, nu, rozes pie mums Latgalē daudz aiziet bojā ziemas laikā, ja, vai nu izsūt, vai izsalst, tāpēc vienmēr ir jāatjauno. Vienmēr iepriecina rožu izstādi, jo izvēle tomēr ir, ja, un tās ir Latvijā audzētas rozes, nevis poļu, tā kā, nu, jābūt izturīgākām. Dažādas ir floribundu rozes, tehibrīdu rozes, krūmu rozes, vīteņu rozes. Vedam apmēram 100 dažādas šķirnes, vedam tās, kas zied, bet tā mums tādaudzētavā ir apmēram 600 šķirnes uz vietas. Savukārt pilsētai un muzejam rožu izstādes tradīcija paver iespēju popularizēt kultūras un vēsturisko mantojumu. Katru gadu Rēzeknē tiek iestādīts ar vien vairāk rozes. Jā, gan pie muzeja, šeit jūs redzat mūsu skaistos rožu krūmus, gan arī citur pilsētvidē. Latgales kultūrvēstures muzejā izveidot arī speciāla muzeja pedagoģiska programma Satikšanās rozes pilsētā. Tajā izskan arī vairākas teikas par netālu esošā Mākoņkalna kādreizējo valdnieku un viņa trīs meitām. Vecākā Roze, vidējā Lūcija un Marija. Meitas nevēlējās dzīvot tēva pilī un katra nolēma uzcelt savu pili. Roze, protams, uzcēla pili Rēzeknē, Lūcija, varat minēt, Ludzā, Marija, Viļakā, Marienhausen, uzplaukā. Roze, Rēzekne, Ludzā un Viļakā. Šai mīļākai tieši jums aiz muguras Ašlī Roze, jo dobē viņai ir ļoti liela ziedu un smarža ir vienkārši dievīga. Ļoti topā bija divkrāsainās rozes, krāsainas tieši. Rēzeknē rožu izstāde viesojās 3 dienas. Nu pat tā noslēdzās arī Latvijas Nacionālajā dabas muzejā Rīgā, bet pēc vasaras atpūtas Siguldas pusē audzētās rozes apmeklētājus priecēs rudenī dažādos pasākumos un stādu parādēs citviet Latvijā. Ausma Sprukte Kozuli, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.